es atsaucos uz Skaidrītu Ābramu un es atsaukšos vēlreiz. Viņa šodien arī Latvijas radio kolēģiem Krustpunktā minēja, ka viņa ir rosinājusi ļaut beidzot valsts kontrolē revidēt arī Saeimas tēriņus, liederību, neesot bijis atbalsta. Vai pēc tā, ko atklāja valsts kontrole valsts kancelējā, jūs teicāt ļoti labi, lai meklē vēl, kāpēc nedod zaļo gaismu arī Saeimā? Nu, tas nebija tā pavisam konkrēti uzlikts kā priekšlikums, piemēram, uz galda. Šādas diskusijas patiešām notiek. Viņas notiek arī prezidijā līmenī, jo, kā mēs saprotam, par Saeimā ievēlu prezidiju, lai viņi atbild arī par administratīvām un budžeta lietām prezidijā. Visā Saeimā mēs esam arī runājuši par šo. Tas ir viens no virzieniem, ja, kur mēs skatāmies. Ja, esam runājuši, es atceros arī ar iepriekšējo valsts kontrolieri, arī par to, vai valsts kontrole būtu ieinteresēta pārņemt Saeimu. Un valsts kontrolieris ir paudis, ka būtu ieinteresēta. Un ar skatīšanos, es domāju, mēs šajā virzienā vēl skatīsimies. Ar skatīšanos virzienā nepietiek. Vai, tieksim, tiks rosinātas kārtības rulī izmaiņas, lai drīkstētu revidēt arī Saeimu? Es domāju, ka tas ir labs ierosinājums. Bet jo... vai, piemēram, jūs to rosināsiet? Es personīgi? Jā. Man šobrīd... Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Es nejūtu, jo... Izmaiņas kārtības rulī un šīs te lietas, nu, tas ir pietiekami ar juridiskām niansēm. Es varbūt esmu spēcīgs ekonomikā, nodokļos, tautsaimniecībā. Nu, šis nebūs mans lauciņš, to es atstāšu citiem cilvēkiem. Vai jaunās vienotības frakcijā varētu būt kāds, ar kuram tas ir viņa lauciņā rosināt šādas izmaiņas vai nesaskatāt arī pamatotību? Pēc būtības tādā. Jebkuram, protams, deputātam ir tiesības rosināt un diskusija ir nepieciešama, bet tas, ko es atceros no daudz sanāku laika, kādēļ arī netika tas atbalstīts, ka juristi, konstitucionālo tiesību eksperti uzskatīja, ka tas varētu būt problēmas ar to, ka jo no vienas puses Saeima ievēl valsts kontrolieri un arī veids uzraudzību, un arī nāk revīzijas ziņojumu uz Saeimas publisku izdevumu revīzijas komisiju, kad ja valsts kontrole kontrolēt izdevumus varētu rasties kāds kolīzijas, bet tā kā es neesmu jurists, man personīgi nav neko no Saeimā, ko slēpt. Es neredzu teorētiskas nekādas milzīgas tam riskus. Vienīgais, ko gan man liktos dīvaini, ka valsts kontrole varētu revidēt Saeimas pieņemto lēmumu liederību, jo Saeimas pieņemto lēmumu liederību var revidēt vēlētāji, Satversmes tiesa, valsts prezidents. Tā kā es domāju, mums būtu jānošķirt divas lietas. Nu, jautājums bija par tēriņu liederību. Par tēriņiem, es domāju, ka pats būtiskākais un to, ko arī prezidijas nodrošina, ir šo tēriņu atklātība, ka viņai jābūt sabiedrībai pieejamībai, un tas, kādā veidā tiek viņa auditēta, tā ir izvēle, jo šobrīd arī Saeimā, es saprotu, ir neatkarīgs auditors, tiek piesaistīts katru gadu un pēc tam izskatīts izdevuma revīzijas komisijā. Tā kā man principiāli iebildumi nav, bet es neredzu šobrīd, kāds būtu tas galvenais ieguvums. Jūs neredzat ieguvumu pēc tā valsts kancelējas, piemēram, šīs revīzijas, jūs neredzat ieguvumu potenciāli revīzijā arī Saeimā? Es pamatošu, ka varbūt ir arī piekrītu, ka ir tā otra puse, kāpēc, piemēram, juristi mums arī Saeimā, teiksim, strīdās pretī, ka varbūt tā nav labāka praksa dēļ tā interešu konflikta kaut kādā veidā ar kontroli, bet tur ir arī atšķirība no pārējām institūcijām Saeimā. Ir prezidija locekļi 5, kas ir arī opozīcijas, vienmēr partijas, kas pieņem visus lēmumus pārsvarā, nu tā kā vienbalsīgi visiem budžets ir pieejams un visi ir iesaistīti. Līdz ar to tur nav tā kā vienā ministrija, piemēram, vai no, bet arī piemēram, šie opozīcijas locekļi dodoties komandējumā, tāpat saņem komandējuma naudas, tāpat saņem reprezentācijas izdevumus, viņi taču ir ieinteresēti arī attiecībā uz sevi. Var būt arī ieinteresēti, bet ieinteresēti arī sabiedrībai plašai parādīt, kā mēs šos līdzekļus tērējam, teiksim, saimnieciski, arī, protams, vienoties vienmēr, tāpēc, piemēram, kāpēc dažreiz deputāti nevirza izmaiņas kārtības rulī, tāpēc, ka tā Saeima nav tikai par valdību vai par dažiem deputātiem, tā ir par 100 pārstāviem, kas visi ir, gan opozīcijas pozīcijas, jo lomas mainās, un tāpēc, īstenībā, esam godīgi, viens no smagākajiem jautājumiem, par kuriem vienoties parlamentē, ir tieši par to, kā parlamentu darbu organizēt. Bet mēs pie tā strādājam.